Sveiciens visiem, klāt jauns video, un šajā video mēģināsim salabot automašīnas stiklu. Jāatcerieties, tad labu laiku atpakaļ pasūtīju šādu komplektu no eBay, kas sola salabot mājas apstākļos automašīnas stiklu. Nu redzēsim, kas no tā sanāks. Kas tad ietilps komplektā? Komplektā ietilps šprice, nazis, līme, apuslīmējamā liplenta, plasmas smicīte, plēves. Vispirms notīram stiklu, ar spicu adatu iztīram bojāto vietu un notīram vēlreiz stiklu. Uzlīmējam apuslīmējamo liplentu, tā lai bojātā vieta atrodas pa vidu un ir redzama. Līmējam virsū plasmasas micīti. Un akurāti iepildam iekšā līmi 5 pilieni, bet tas ir atkarīgs no tā, cik liels ir bojājums. Kad tas izdarīts, liekam virsū šprici. Uzliekam kārtīgi un velkam gaiso ārā, līdz sasniedzam apakšējo iegriezumu vietu. Nofiksējam, ļaujam vakumam izvilkt gaisa burbuļus 15 minūtes. Video slikti redzams, bet klātienē labi redzami bija gaisa burbuļi. Neko ar šprici nedarot. Noņemam viņu nost. Skrūvējam atpakaļ. Spiežam šprices kātu līdz otrajai iegriezumu vietai. Un nofiksējam. Tādējādi līme tiek iespiesta visās gropītēs, kur tā var iekļūt. Gaidam 30 minūtes. Šprici ņemot nost un ar nazi nogriežam prātīgi visu, kas uzlīmēts. Kad tas izdarīts, noņemam lieko vielu no stikla. Ņemam pudelīti ar līmi un uzpilinam pilienu uz vietas, kur bija bojājums. Un piespiežam to ar plēvi. Pēc 15 minūtēm ņemam nost un atkal ņemam visu lieko nost ar nazi. Kā redzam, bojātā vieta aiztaisīta, bet bojājums nedaudz ir redzams. Lai nebūtu redzams bojājums, pie sagatavošanās jāveic virkni ar pasākumiem, kā piemēram ar smalku urbīti pilnībā iztīrīt bojāto vietu. Pie līmes pildīšanas stikls ir jāuzsilda un tā tālāk. Sīkāk informāciju vēl var smelties YouTube. Kopsavilkums. Šī ātrā remonta metode darbojās, taču noteikti nebūs kā reklāmās. Gluts bez bojājumiem stikls. Priekš ātrā remonta labs risinājums. Ceru, ka jums patika un tad jau tiekamies kādā no nākošajiem video. Apā!